Līvānu novada kultūras centrā valdīja rosība gluži kā bišu stropā. Ar aktīvu tirgošanos sākās Latvijas mazpulku rudens fórums. Uz Līvāniem bija sabraukuši mazpulcēni no Alūksnes, Limbažiem, Daugmales un daudzām citām Latvijas vietām. Mazpulku dalībnieki bijuši ļoti čakli. Piedāvājumā bija gan rotas lietas, gan saimniecībā noderīgas preces, gan pašu vākti un audzēti pārtikas produkti. Pašlaik es audzēju krāsainās bietes. Man ir trīs dažādas šķirnes un tas ir mans trešais biznesa projekts. Ko mazpulkā var iemācīties? Noteikti var socializēties vairāk, iegūt vairākus draugus, komandas, darbi. Biznesa projektus, piedalīties taisīt dažādus projektus, iemācīties daudz dažādas lietas. No mazpulkiem darbojoties es iegūstu pieredzi un daudz ko jaunu uzzinu par visu pilnīgi. Ko tu esi gatavojis šim tirdziņam? Nu, es biju taisījis cidoniju sirupu, bija daudz vairāk, mums jau gandrīz ir izpirks, vēl bija arī pupas, sedziņas bija, un vēl arī man te draugi ar pārdeva keksus, dažādu sēdienu, un te vēl rokdarbi ir, te daudz kas ir, var visu atrast. Man patīk ļoti darboties mazpulkā, es tikai pirmo gadu, nu man jau ļoti patīk. Ko tu esi veidojis šim tirdziņam? Mēs ar mammu un ar vecmammu aizbraucam uz purvu, un savasījām dzērvenes, un mēs ar mazpulkiem satiesījām Ziemassvētku apsveikumus. Fóruma otrā daļa notika Līvānu pirmajā vidusskolā. Katrs mazpulcēns ir izstrādājis kādu projektu, kuru fóruma laikā vajadzēja prezentēt klātesošajiem. Šis ir mūsu darba izvērtējuma pasākums, jo mazpulkiem ir tā būtība, ka mēs mācāmies darīt, mēs mācāmies darbu, un mēs mācāmies arī viņu izvērtēt un pastāstīt par to, ko esam darījuši. Jo tas jau ir ļoti būtiski pastāstīt. Nepietiek ar to, ka katrs savā stūrī, katrs savā mājā kaut ko darām, ir par to arī jāstāst un pašam jāsaprot un jāpaņem tās mācību stundas no tā, kas ir izdarīts. Mazpulkā bērni ne tikai apgūst dažādas lauku gudrības un iemācās ražot savu produkciju, bet arī iegūst pirmās zināšanas uzņēmējdarbībā un nopelna pirmo naudiņu. Daudzas mazpulcēnu radītās preces var iegādāties vietējos veikalos. Mums projekti ir interesanti to, ka vecāki piesaistās. Un līdz ko vecāki piesaistās, tā mēs varam uztaisīt lielu biznesa projektu. Ir nopelnījuši 1000 eiro, ir nopelnījuši 500, ir nopelnījuši 600 eiro. Bijušie mazpulcēni mums jau ir biznesmeņi, jau, kas ir iemācījušies jau pirmos biznesa soļus šeit. Katru gadu notiek vairāki Latvijas mazpulku rudens fórumi. Šogad vēl viens paredzēts 28. Oktobrī Rojā. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzutaugavas televīzija.